Re, viss ēters ir te! Remoda Paula klavieru piestiens tik viņam vienam piemītošais ir enerģijas uzlādēts. Maestro pretī atspēlē atraktīvais sitam instrumentālists Artis Orups. Arī Raimunds Macats un Edvīns Ozols. Savu talantu pārbaudi ar laimes sajūtu piedzīvo jaunā dziedātāja Paula Saja. Maestro zina, kā ir būt jaunajam. Es negribētu novēlēt nevienam dziedātājam dzirdēt, ko pa viņu domā mūziķi. Tad viņš noteikti pārstāt dziedāt vispār. Jo tās piezīmes, kas nāk tur no aizmugurs, gan simfoniska orķestra, gan arī big banda, nu, tās ir diezgan nežēlīgas. Es gribētu teikt, varbūt maestro patīk man pārbaudīt kaut kādā veidā. Ar noteikti dziesmas, kuras ir jādzied, es absolūti nevarētu teikt, ka viņas ir vienkāršas. Viņas vokāli ir sarežģītas, gan teksti, gan ir stāsts, kas ir jāstāsta. Tā, lai cilvēki to saprot un lai tas ieguļās sirsniņā. Koncerta pirmajā daļā skanēs arī Paula slavenie hīti. Bet jaunajai programmai Raimunds Pauls uzrakstīs jaunas dziesmas, un Paulai Saijai jārada savu stāsts. Tā jāatrod dzērnieki Jāņa Petera un Guntara Rača tekstos. Skaistumu tu vienu skatu savu netiks, tas ir sen zināms fakts. Ja? Tomēr tev ir jādzied un jāmēģina. Mums ir vairāks ļoti izskatīgs dziedātais, kurus diemžēl publika nesevišķi viņas tā reaģē uz viņu dziedājumu. Tad te ir kaut kas pavisam cits, ja? Jo publika noteikti jūt, no kurienes tā dziedāšana nāk. Ne tikai balss, bet ir vēl viens mehānisms. Tās arī ir tādas pilnīgi jaunas melodijas, kas vēl nebūs dzirdētas. Un cik tādas tev būs? Tādas ir, cik maestro tur būtu kādas astoņas. Maestro piesaka, ka viņš nav koncerta centrs, tikai pianists, kas piespēlē. Uzvara un publikas mīlestība dziedātājai Paulai Saijai būs jāiekaro pašai. Ir ļoti poētiski, ir ļoti skaisti, ir dziesmas, kurām es mājās cauri eju analizēju, nu tā, ka jāraud pilnībā. Un dažbrīd Jānim Petram ļoti... Lai tev tikai nebūtu jāraud pēc tam, kad Jānis būs noklausījies, un tu kaut kur nenodziedās tos vārdus. Kā ir kaut jābūt. Ko izlaidīs ārā, jo, nu kā parasti to dziedāt, nu, tad es negribētu būt tavā vietā. Nu tad cerēsim, ka nebūs jāraud, jā. Komponists Raimonda Paula jaunā koncertprogramma Pauls un Paula. Jauns vārds – Raimonds Pauls un Paula Saija. Mūzikas namā Daila atkal skanēs mājā. Tā ir jauna vērtība un jaunas emocijas. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.